Labdien! Mani sauc Katrīna un es mācos 3. kursā. Labdien! Mani sauc Patriks un es mācos 2. kursā Rīgas ekonomikas augstskolā. Un mēs šodien jums pastāstīsim par savu studentu pieredzi. Kam es izvēlējies pieteikties SSU Rīgā? Es izvēlējos pieteikties, principā galvenais cilvēks, kurš man motivēja pieteikties šajā skolē, bija mans skolas direktors. Jo tas ir ļoti interesants stāsts, viņš 11. klasē, es vispār nebiju dzirdējis par šo skolu, gandrīz neko. Un tad 11. klasē viņš kaut ko ieminējās, ka ir tāda iespēja mums tur pieteikties pie viņa, ka viņš tur mums iedos kaut kādas dažādas uzdevumus un tā, kurus mēs varam papildīt, lai mazliet tā kā sagatavoties tiem eksāmeniem. Un tad es un vēl daži cilvēki no manas klases, tiešām domāju, ka būs vairāk, bet nu, nepārāk daudz cilvēku no manas klases pieteicās. Un tad mēs tur mazliet pamācījāmies, un tad, jā, principā viņš arī ir tas iemesls, kāpēc es mācos šobrīd šajā skolā, jo kādas pāris nedēļas pirms tā laika, kad man bija jāiesniedz dokumenti, nu, ne dokumenti, bet pieteikumi šajā skolē, es vienkārši izlēmu, ka es neiešu, es neko nesniegšu iekšā, un tad viņš man tomēr uzrušināja un viņš pateica, ka tev ir tas jāizdara, vismaz pamēģini, ja tu netiksi tas nekas, tu vismaz būsi pamēģinājis. Un tas man vienmēr ļoti paliks atmiņā. Un es pamēģināju, viņš man sagatavoja tos dokumentus, kur man ir jāiesniedz, viņš palīdzēja vismaz tur iztulkot un tā. Un tad es viņus iesniedzu. Un jā, kā tu vispār izdomāji? Jā, mans stāsts noteikti ir mazliet citādāks. Es par Zviedriem uzzināju no saviem draugiem un paziņām. Iepriekš mācījos vienmēr dārzu mūzikas vidusskolā, tāpēc man ikdiena bija saistīta pilnībā ar mūziku un galīgi ne ar ekonomiku un biznesu. Un tieši vidusskolā sāku vairāk interesēties par mūzikas biznesa pusi un par kultūras biznesa pusi kā tāda, un es sapratu, ka mans ļoti interesē. Tādēļ uzreiz, protams, arī ieguglējot izglītības iespējas Latvijā ekonomikas un biznesa pusē, protams, ka Zviedru prestižs ir tur ļoti spošs un uzreiz redzams. Bet tie, kas man tiešām pamudināja, iet uz Zviedriem, bija man draugi un paziņas, kuri uzreiz arī parādīja labākās iespējas, kā izdzīvot šo Zviedru studentu dzīvi, pirms tu vispār esi iestājies. Man personīgi tas brīdis bija Zviedru rīkotais biznesa konkurss Junior Peak Time, kurā es piedalījos 12. klasē, un tās bija trīs intensīvas dienas kopā ar citiem skolēniem mācoties biznesa pamats un vienkārši esot tajā Zviedru atmosfērā, un tas bija tas galvenais klikšs manā galvā, kad es sapratu, jā, es tiešām gribu šeit mācīties. Kur tu šobrīd dzīvo? Šobrīd ir sanācis ļoti interesanta situācija, jo es dzīvoju pie savas draudzenes, kura arī mācās šajā skolā. Jā, šobrīd dzīvoju pie viņas, mēs dzīvojam kopā un mēs abi braucam uz skolu kopā. Dažreiz, kad viņa neizdomā palikt mājās. Bet jā, kur tu dzīvo? Es dzīvoju Rīgā un es arī dzīvoju kopā ar Zviedru studenti. Abas mācāmies 3. kursā, abas arī esam pašlaik vienā specializācijā, tāpēc ir paši arī tikai online lekcijas skatīties kopā, taisot brokastis, sēdot brokastis un tādā garā, tāpēc es domāju, ka īstenībā izdzīvot šo studiju laiku, dzīvojot kopā ar citiem studentiem, īpaši Zviedru studentiem, tas ļoti palīdz, jo man liekas, nekad nevēlēs iesties viens grūtā studiju procesā. Kā tev vecāki tevi sagatavoja augstskolas dzīvē? Mani vecāki mani augstskolas dzīvē principā pilnībā nesagatavoja, jo augstskolas dzīvē mani sagatavoja mani iepriekš vidusskolas skolotāji, viņi man pastāstīja, viņi bieži vien minēja kaut kādus nostāst par to, kā tur notiek viss un tādā garā. Bet augstskolas dzīvē mani sagatavoja arī tas, ka es, piemēram, vienu dienu es atnācu uz SSU Rīga, viņiem bija spēļu vakars, un tad es apzinos ar dažādiem studentiem no 2. kursa, un tad mēs tur sadraudzējāmies, un tad viņi man arī pastāstīja, un vēl augstskolas dzīvē man būtu sagatavojuši, gan jau, ja es būtu aizgājis uz Open Doors Day, kas norisinās parasti gan rudenī, gan pavasarī, bet principā, jā, es
pats sagatavoju šai uzskolas dzīvai. Un jā. Jā, es domāju, mums tas varbūt, mums tās pārmaiņas varbūt nav tik krasas, jo mēs tomēr esam latvieši, un es domāju, ka ārzemnieku vecākiem noteikti ir grūtāk sūtīt savus bērnus un pilnīgi citu valsti dzīvot. Tāpēc mums tas noteikti nav tik izteikti. Es arī nejūtu diezgan lielu grafiku maiņu no viņas skolas uz universitātes, principā bija ļoti līdzīgi, vismaz manā gadījumā. Un es arī man tevis aizgāju uz Open Doors Day īstenībā. Īstenībā tā arī bija ļoti labi pieredzi, jo tā bija pirmā reize, kad es redzēju, es esmu Rīgā profesors dzīvajā un kā viņi, nu, negluši pasniedz, bet vienkārši parāda sevi. Un uzreiz sajust tādu kā siltumu no viņa puses, ka viņi būs ļoti atsaucīgi un man noteikti neradās nekādu baļu sajūtu no viņiem. Tāpēc to es atceros ļoti spilgti no savas Open Doors Day, bet citādāk nebija nekāda jūkšā sagatavošana. Labi. Vai izmanto kāds finansiāls atvieglojums? Stipendijas, atlaides, pašvaldības stipendijas? Jā. Tas, domāju, noteikti ir jāparunā par iespējām, ko dod pati skola, jo kuram studentam, kas salīdzinoši labi mācās un iesaistās arī ārpus stundu aktivitātēs, ir iespēja saņemt stipendiju. Un esmu vienā cilvēkiem, kuriem laimējies dabūt tieši skolas doto stipendiju, un esmu arī ļoti pateicīga par to. Jo, īstenībā, sākumā satiekot 100 cilvēks, kur ir daudz gudrāki par tevi, ir mazliet bailīgi, bet kaut kā savienojot mācības ar tiešām ārpusstundas aktivitātēm, kas īstenībā ir ļoti laba atpūta, tajā pašā laikā arī iepazīstot citus cilvēkus no universitātes. Tas ir tāds brīnišķīgs kombo. Un man ir prieks, ka tieši šī sabalansēšana ir ļāvusi man iegūt stipendiju un mācīties pamaksāt sadzīvāks. Es tev piekrītu šajā gadījumā, bet šoreiz man, diemžēl, nebija iespēja dabūt stipendiju, jo es nemācījos pietiekami labi, bet es, lai apmaksātu studiju maksu, es pats bija vasara pirmā gada, jo es jau zināju, ka esmu ticis šajā skolā, bet es domāju, kā es varēšu samaksāt par šo skolu. Un es izdomāju ar draugiem aizbraukt uz Franciju pastrādāt, un tad es tur sapelnīju naudu, un tad tā studija maksa nebija tik liela, un es varēju paņemt vēl kredītu papildus un pats nomaksāt savas studijas, kas man uzlika tādu kā atbildību pašam par sevi, jo es esmu tas, kas maksā par tām studijām, nevis mani vecāki vai kas tāds, un mans darbs atbild par to, kā viss norisināsies, un jā. Jā, es domāju, mēs varam arī mazliet pārnāt par to, ka skola piedāvā arī ņemt kredītu savā vārdā, jā. Un taviem vecākiem vai taviem radniekiem nav jābūt taviem galvotājiem, un par tevi galvo skola. Kas ir arī, manuprāt, tā diezgan unikāla iespēja, ko dod zviedri. Tādējādi neuzbriežot nekādu atbildību uz vecākiem, bet tikai un vienīgi uz studentu pašu. Jo skola ir tev pieņēmusi pie sevis, un tad viņi arī kļūst par savā ziņā atbildīgiem. Nu, protams, arī pats taisa par savu atbildīgs. Nodrošina to. Jā. Skatīs tīks atmaks. Bet tā noteikti ir paša iespēja. Jā. Kas bija lielākais izaicinājums pirmajos studiju mēnešos? O, šis labs jautājums. Nu, viss. Tā. Jā, es jau iepriekš teicu, ka es mācījos vidusskolā, nevis ģimnāzijā. Un pirmie studiju mēneši īstenībā ir, manuprāt, diezgan speciāli domāti tam, lai visi, tā teikt, būtu vienā līmenī. Un sākumā šī te aiza starp ģimnāzistiem vidusskolēniem ir īstenībā diezgan liela. Un, protams, sākumā bija grūti to apzināties, bet tajā pašā laikā es noteikti nebija vienīgā, kas ir no vidusskolas.
Un tieši šie pirmie mēneši bija tas laiks, kad es ieguvu savus visus tuvākos draugus Zviedros, kas arī principā visi nāk no pašā vidus skolām. Un gandrīz visi vēl projām esam šeit, tāpēc tas īti neko nenozīmē. Un kaut kā pēc pāris mēnešiem es jau jūties pilnībā līdzvērtīgi šiem cilvēkiem, tāpēc it kā paldies Zviedriem, ka viņi parūpējas par to, lai visi būtu vienā līmenī, bet īstenībā tas bija jāatzīst ļoti nervosas laiks. Arī vēl visi ir jauni cilvēki, diez vai tu kādu tā pilnībā pazīsti, jauna vide, tas viss kopā ir tā diezgan stresaini. Bet, manuprāt, tieši pirmie mēneši iemācīja man saprast, ka jo ātrāk tu kļūdīsies, jo tālāk tu īstenībā iesi raitāk, jo ātrāk tu pierod pie tā mācību režīmu, jo vienkāršāk tas kļūst pēc tam, kad īstenībā ir vēl grūtāk, bet to vispār nevar just. Manuprāt, nu, tā kaut kā laikam man būs. Nu, man bija ļoti līdzīgi kā tev, tikai es nāku no ģimnāzijas un it kā visi saka, ka ģimnāzistiem ir vieglāk to visu darīt, bet, nu, ģimnāzisti arī ir cilvēki, un viņiem arī ir savas problēmas. Un vislielākā problēma man bija pierast tieši runāt angliski, mācīties angliski, jo šī ir ļoti internacionāla vide, kur arī no visādām pasaules malām brauc. Principā, viens no galvenajiem, kas bija tas, ka es nevarēju pierast mācīties angliski, un, protams, ir tas stress, kad tu ienāc, un tu neesi īsti ar tiem cilvēkiem nevienrunājis, ir varbūt pāris cilvēki, kurus tu mazliet kaut cik es zini vai pazīsti, jo es nāku no Rīgas, un tad man ir kaut kādi cilvēki, kur no manas klases tur arī tika, kaut pāris. Bet, principā, pirmajās nedēļās jau uzreiz bija manāms tas, cik ļoti draudzīgi un sakopot ir šī visa atmosfēra. Un tie cilvēki visi ļoti atvērti ir un nāk ar tevi runāties un viss ir super poši. Un tas mani nomierināja, jo sākumā es ienākot pašā pirmajā dienā, es biju ļoti uztraucies, es vienkārši apsēdos un es domāju, ak, mans dievs, kas notiek. Bet jā. Ar kādiem papildus pulciņiem nodarbojies? Kā tu aprakstītu SSI atmosfēru? Jā, bet pulciņiem laikam es ļaušu atbildēt pirmajam, jo trešajā gadā īstenībā lielākā daļa studenti jau paralēli strādā, un studenta asociācijas pirātās aktivitātes ir populārs pirmajā un otrajā gadā, tāpēc es īstenībā nu ļaušu tev sākt. Man ir tā, ka es nodarbojos ar to, ka esmu daļa no event committee, kas nodarbojas ar pasākumu organizēšanu, un es zinu, ka tu arī tur biji. Jā. Tu biji viens no tiem cilvēkiem, kas man palīdzēja aprast ar visu, kas tur notiek. Un es neizvēlējos iet uz nevienu citu pulciņu, jo man nebija īsti laika tam, jo es nodarbojos ar citām lietām paralēli, tur gāju korī un tādā garā, un man vēl bija jāstrādā mazliet pirmajā gadā. Un tāpēc es gāju tikai event committee, bet šobrīd ir tā, ka esmu iecelts par Chief of the Coordination Council, un tad es atbildu par visu organizāciju, tur savstarpējām attiecībām, un tā ir ļoti interesanta pozīcija. Un jā. Jā, nu, jā, kā jau Patriks teica, es savā laikā biju event komitija un arī biznesa komitija. Mana studenta asociācija laikam visvairāk saistās ar to cilvēku iepazīšanu, kuras citādāk neiepazītu. Jo ir kaut kādi cilvēki, kuriem tev varbūt uzreiz rodās kaut kāda saikne, kaut kāda temata kopīgi, par ko runāt. Bet studenta asociācija ir tā vieta, kur tu iepazīsti, nu, pilnīgi viss. Tos, kurš tu gribi iepazīt, negribi iepazīt vienalga. Un tev uzreiz tas draugu un paziņu lokus kļūst daudz lielāks un īstenībā arī internacionālāks. Jo, nu, ir jāatzīst, ka, nu, pašā sākumā varbūt runājot ar cilvēkiem, protams, dabiskāk tu iepazīsties ar latviešiem, nevis ar ārzemniekiem. Un tad tieši studenta asociācija, tas pirmais klikšs, kad skola iegūst to internacionālo spēku, vismaz man tuvākie lietuvieši igāņu draugi nāk tieši jā no event komitīvu laikiem un tā. Nu, par event komitīvu principā pastāstīju, biznesa komitīva vairāk nodarbojas ar
ar pasākumu sponsorēšanu, lai, lai mums būtu ko ēst, kā izklaidēt cilvēkus. Manuprāt, biznesa komitija arī ir viens no lielākiem value, ko es ieguvu, jo tur ļoti iemāca tādus pamata sales principus, kas man ļoti, ļoti, ļoti ir noderējuši arī tagad. Nu jā, un izņemot studentu asociāciju, es vēl biju studentu biedrībā Žužu, kas ir tāda kā māksliniecisko zviedru cilvēku. Radošais gals. Jā, radošais gals, tā to varētu nosaukt. Rīkojam tāds aktivitātes kā vīnu testēšana, garšošana, un zīmēšana, un hotdogu ēšana, un tāds vairāk tiešām aktivitātes, kurās ir labi atslēgt galveno vācībā. Jā, es to vēl gribēju piebilst to, ka vēl viena superīga lieta, ko SSI piedāvā, ir dažādas sportiskās aktivitātes, uz kurām arī es šogad esmu nolēmis iet, jo pagājuši, kad man nesanāca tik ļoti iet, jo es biju vairāk aizņemts ar citām lietām. Tad šogad es plānoju noteikti apmeklēt kā volejbola treniņu, kā arī aiziet papeldēt un cik es sapratu arī tagad var iet uz zāli un varbūt arī uz zāli aiziešu kādu dienu. Nu jā, es domāju, iespējas ir ļoti daudz un kā tu var izvēlēties? Un tur arī var ļoti forši visu satikt un sapazīties, jo bieži vien tās sportiskās aktivitātes ir tās, kas saliedē visvairāk. Jā. Ko tu būtu gribējusi zināt pirms uzsāki studijas? Laikam, varbūt viens temps, par ko es mazliet gribētu pamanāt, ir tas, ka iepriekš SSI ir bijis ļoti tāds fundamentāli tomēr finanšu universitāte, un lai gan skola cenšas vairāk iedot šo te radošo biznesa atmosfēru, jāatzīst, ka skola vēl joprojām ir pārējais stadijā. Un finanšu priekšmeti jāatzīst īstenībā ir bijuši mazliet vairāk nekā es gaidīju. Jo skola ļoti sevi pozicionē kā ekonomikas un biznesa augstskola, bet finanšu priekšmeti tomēr ir ļoti, ļoti, ļoti daudz. Es nesaku, ka man tas nepatīkam pārsteidza, bet varbūt es vienkārši gribētu zināt par to vairāk informācijas pirms es te iestātos. Noteikti visi tā zināšanas, ko es ieguvu finanšu priekšmetos, ir bijušas ļoti, ļoti, ļoti noderīgas. Arī iepazīstot akciju tirgu un lietas, par kurām es vispār iepriekšu, nezināju, ka vajag tādu zināt. Bet tas noteikti man bija liels pārsteigums. Un otra lieta, daudz pozitīvāka, ir tāda, ka man šķiet, ka daudz pirms iestājas universitātē, kad cilvēkiem saka, ka nu, te nebūs tā kā vidusskolā, te ar tevi neviens neauklēsies, pasniedzēji nezinās, kas to esi, kā tevi sauc un tā tālāk tā joprojām. Jā, protams, nebūs tā, ka tu varēsi aiziet pie pasniedzēja un pateikt, ka tev vajag pagarināt deadline, bet es biju ļoti patīkami pārsteigta par to, cik vienkārši ir pieiet klāt profesoram un pajautāt sev interesējušus stulbus un nestulbus jautājumus. Un arī cik ļoti viņi ir sirsnīgi par to, ka tu vari jebkurā laikā iet pie viņiem kabinetā un runāt par jebko. Šo es tiešām negaidīju. Un manuprāt, tas ir ļoti paši, ka tu vienkārši arī pie ielu un tev pretīnāk pasniedzēs, un viņš vienkārši saka tev čau. Jā. Un tā, man liekas, tāda ļoti vienas paša atmosfēra, ko jā, es tev pilnībā piekrītu. Kāds ir tavs lielākais panākums, kopš studē Zviedros? Nu, ir tāda viena ļoti vienkārša atbilde, ko saka visi trešgadnieki, kas ir nolikt financial economics, kas ir, nu, tā saucamais sarežģītākais priekšmets Zviedros. Tā ir tāda ļoti vienkārša atbilde, bet, ja es tā domāju par savām atmiņām, tas galīgi visnībā nospilgtākais, kas ir noticis. Jo tās mācības viņas nāk un iet, un nav tā, ka kāds kurs būtu grūtāks nekā cits, tas viss ir, protams, relatīvi. Man likās pirmais kurs grūts, otrais kurs grūts, viss vienādi. Es laikam visvairāk esmu īstenībā dažām lepni par to, cik daudz jaunas foršas cilvēks esmu iepazinusi.
gan savu vecumu, gan daudz vecākus, gan profesors, gan es esmu Rīga beidzējusi, kur īstenībā arī ir ļoti atsaucīgi uz kādiem ēpastiem. Es zinu, ka man ir daudz cilvēku, kuriem es jebkurā brīdī var piezvanīt, uzrakstīt un uzdot jebkādu jautājumu, un man tas ir svarīgāk nekā jebkāda atzīme vai monetāra vērtība vai jebkas cits, un man šeit tas spēkvarši. Jā, man arī, es noteikti nedomāju, ka mans lielākais sasniegums būtu kaut kas saistīts ar mācībām, bet ka esmu vairāk sācis runāt ar cilvēkiem, citiem komunicēt un nodibinājis tādu ļoti labu draugu loku pošu, kuriem tu vienmēr var paprasīt, lai viņi tev palīdz vai paskaidro kaut ko, ja tu, piemēram, pats kaut ko nesaproti. Tur uztaisīt kādu tādu kā study group, un tad pirms eksāmeniem jūs varat tur kaut vai pamācīties kopīgi un tādā garā. Un es domāju, ka tie cilvēki, kurus esmu saticis un kuriem es esmu nodibinājis kontakts, ir arī mans vislielākais sasniegums līdz šim Zviedros. Redz, skaisti. Tā. Kāda bija tava praksa? Es kopš sāku mācīties Zviedros, esmu bijusi divās praksēs. Viena no tām ir mūzikas tehnoloģiju startupā Solfeggio. Kas priekš manis, protams, ir prinšķīga vieta, jo tajā es varu apvienot divas savas mīlestības, kas ir mūzika un biznes. Ko es tur lielākoties daru? Es veidoju kontentu priekš mūsu mākslīgā intelekta robota, kas māca cilvēkiem mūziku, kas manuprāt ir vienkārši prinšķīga praksa. Otra praksa, kuru es daboju, īstenībā bija saistīta ar SSU Riga Alumni Association, kas ir tāds es sirīgu beidzēju pulciņš, kā teikt. Un caur šo asociāciju es iegūvu sev mentoru, kurš savukārt man sasaistīja ar Riga Jūrmalu Music Festival, kuru rīko arī Zviedri beidzēja Zana Čulkstēna. Un man bija brīnišķīgi iespēja viņiem aizpagājušā vasarā veidot video projektu par jauniešiem, kuri Latvijā mācās mūziku. Un bija ļoti forši arī pieredzēt to praksi, un es ļoti priecājos par to, ka tieši Zviedri bija tie, kas savienoja mani ar šo praksi, un paldies arī Alumni Association par šo iespēju. Jā, nu, man nebija prakse, es negāju šogad praksi, tāpēc es tiešām nevaru sagaidīt nākošo vasaru, kad es ceru atrast kādu labu prakses vietu, kur man pašam ļoti interesē. Kas ir tas, ko šobrīd gaida visvairāk no nākotnes? Nu, es kā trešgadnieks, protams, teikšu to parasto pabeigt universitāti, uzrakstīt bakalauru darbu. Ir īstenībā ļoti interesants process rakstīt to bakalauru, jo tā ir tiešām tāda, nu, varbūt ne pirmā, bet tāda lielākā sajūta, kurā tu beidzot jūti, ka visi tie puzles gabaliņi saslēdzās kopā. Jo ir īstenībā sajūta, ka no katra priekšmeta var kaut ko paņemt, veidojot šo bakalauru darbu. Un, ja varbūt mācoties attiecīgo priekšmetu, un mēs mācāmies moduļos, kas nozīmē, ka visu laiku paņem principā vienu to pašu priekšmetu, ir sajūta, ka priekšmets pagājas ļoti ātri un varbūt nerodas tāds long-term perspektīvu par to, kur to varētu izmantot, tad bakalauru rakstīšana ir tā vieta, kur beidzot viss tā skaists saslēdzās kopā, un līdz šim ir ļoti patikusi šī skaista ķēdīta. Jā, nu, es tevi ļoti apskaušu šobrīd, jo tu jau esi tikusi tam pāri, bet tā lieta, ko es ļoti nevaru sagaidīt, būs tas, kad es varēšu oficiāli teikt, ka esmu pabeidzis otro kursu, bez nevienu parādu, nekā, un jā, tā ir arī tā lieta, ko es nevaru ļoti sagaidīt, jo pēc tam nāks vasara un prakse, un beidzot varēs atkal atpūsties no studijām un izbaudīt laiku. Jā, viena lieta īstenībā, ko mēs varbūt neesam pieminējuši, es pieminēju vārdu parāds. Man īstenībā šķiet, ka vidusskolās vārdu parāds ir bez mazliet kā tabu, ka tev tūlīt metīs ārā un viss nav labi un tā tā, tā joprojām slēdzi par to, ka tas ir slikts skolāns. Savukārt universitātē, tīpaši Zviedros, šādu veidu parādi tiek īstenībā savā ziņā normalizēti. Man īstenībā to gribas saukt par labu lietu, jo pirmkārt tas tev iemāca sevi spiest darīt maksimumu,
lai tu tiešām noliktu šo te attiecīgo priekšmetu, bet tajā pašā laikā ir tas tātad drošības pilvens, kas tev tev zināt, ka būs arī nākamā reize, kad tu to varēsi nolikt. Un ir īpaši ar ātriem tempiem, kā zviedros ir jāmācās, man šķiet, ka tas ir brīnišķīgi, ka skola dod šo iespēju likt eksāmenus vēlreiz, lai tiešām saņemot šo bakalauru diplomu, studentam ir sajūta, ka es tiešām saprotu, ko es te mācos. Jā, ka tas diploms tiešām ir nopelnīts. Jā. Jo man arī ir ar parādiem tieši tas pats. Un dažreiz arī tie parādi un tas, ka skola ļauj tev pārkārtot kādu kursu, tas no vienas puses ir ļoti labi. Un man ļoti patīk arī tas, ka tu nevar visu laiku visus kursus nolikt ar pirmo reizi. Un tev, es pat teiktu, ka ir jāizgājuši vismaz vienā priekšmetā, lai tu noteikti saprastu, kā tas ir, ka tu izgāzies un tu saproti, ka tu esi kaut ko darījis nepietiekami, un tad tu uzrušini sevi un tu sāc darīt vairāk. Jo arī dzīvē un darbā tas būs tieši tāpat, un nemūži nebūs tā, ka viss sanāksit pirmo reizi, un man ir prieks, ka zviedri mums to tik ātri var iemācījuši. Paldies par skatīšanos! Mēs ceram, ka jums bija interesanti, mēs ceram, ka jūs šeit uzzinājāt kaut ko jaunu. Un galvenais, nebaidieties un pamēģiniet! Atā!